Tāds sveiki visiem! Šodien mums ir pumāsiks, un šodien es gribēju uztaisīt tādu nelielu pamācību, kā editot skrīnus. Kāpēc pamācību, kāpēc video pamācību? Tāpēc, ka teksta pamācība, es esmu ļoti slinks, lai to darītu, un ļoti daudz cilvēki prasa, kā tu editot skrīnus. Varbūt kādam liekas, ka viņi ir nesmuki, varbūt kādam liekas, ka patīk. Un daudz domā, kas ar Photoshop editoju, bet vispār ideja tāda, ka ar Photoshopu man bija ideja editot, bet tad es sapratu, ka viņš ļoti sver daudz un, nu, 2-3 GB, un tur ļoti viņš ir jāmācās, kamēr iemācīsies editot un tā. Bet es izmantoju daudz vienkāršāku metodi, un īsti man tās grūtības nesagādā, un savu darbu skrīni dara, kā parādīt, ko frakcija dara, kas un kā, un visu kaut ko, un īsumā arī var efektus piebliest, un tagad šajā videā es parādīšu, kā tad es editoju, lai jums rodas daudz maz ideja. Tātad, jūs lejupielādējat programmu, Photoscape, programmies, labs latviešu programmu, tātad, programma saucās Photoscape, te vēl ir daudz, reizē nāk kaut kādas citas, es nezinu, kas viņas dara, ko viņas dara, es nemaz nesu, tur ir screen capture, kaut kas, es nezinu, ko tas izdara, es izmantoju tikai editoru. Tā atverās šitāds loks. Un viss īsumā tāda. Nākošais, ko jūs darāt, es vienmēr, kad editoju skrīnus, es atveru tādu, nu, MTA mapīti un skrīnšetus. Un te ir visi saglabāti, visi mani skrīnšeti. Nu, piemēram, es nezinu, nu, mēs ņemam tagad, es nezinu, nu, tagad, piemēram, mēs ņemam šitādu skrīnšetu, es viņu paņemu, ievelku šeit. Tāda, man parādās šitāds skrīns, jā. Ja? Tālākais, ko es daru, tas, ka es viņus apgriežu. Diemžēl šajā programmā nevar iestatīt izmērus, uz kādiem tu gribi apgriezt. Ja arī ir, tad es viņus īsti neesmu atradis arī. Nu, es arī īsti, man arī tas nav īsti vajadzīgs, jo es daru to bez izmēriem uz pats savu roku tādu. Visu pats vienkārši ielieku, kā es gribu, kā. Var rekur lielāku, mazāku uztaisīt, man tas problēmas nedara, un citiem arī. Diezko tur tas dzīvi negrauš, nādu. Paņemam, nu, piemēram, šitādu, jā. Uzspiežam crop. Mums ir screens, es nezinu, varbūt kādam liksies, tas ir nepatīk. Viņš tagad viņš rādās nedaudz lielāks, jo viņš ir programmā vēlāk, viņš būs normālā izmērā. Tātad, nu, te vēl var rāmi uzlikt rekuru, piemēram, home frame. Es lieku vienmēr frame 1, jo viņš, nu, diezgan tievs, jo otrais jau ir biezāks un pamanāmāks. Un, nu, var jau arī 8, bet tas vispār uz paint. Tā kā, jā, 1, jā. Nu, te vēl, ja piemēram jums nepatīk ir tie vārdi, jūs negribat, lai tur noemgo kaut kas, jūs ejat uz tūliem, spiežat mosijak, es nezinu, kā to lai izrunā, tātad, un vienkārši, opā, nav nekas ar kaut kādu, tur jāstrādā, viss ir aizzīmēts, vēl te ir ļoti daudz lietas, te var tekstur, te bildes, nu, tas es, te vēl, nu, viss, ko es izmantoju, tas visbiežāk ir, frames, teksts, es nezinu, kaut kādi rich teksts, es nezinu, te vēl var rekuru izgriezt vēl ar to pašu paintbrushu pazīmēties lielāku, mazāku krāsas un vēl visādi, vēl rekur kaut kādi šitādi, es vispār nezinu, ko tas nozīmē, efekt brush, rekur visādi, tu tur visu var, es pats to neesmu visu izklājis, jo tad tiešām daudz iespēju, un vēl nerunājāt par šo visu. Tagad mēs visu noņemsim, jo, tā, labi, vienkārši, undo. Tātad, un vēl izņemot šeit arī kādu lietu, ko es pats nesen esmu atklājis, ir tas, ka te var likt efektus. Filtri, jā, pie filtriem rekur ļoti daudz filtru liekat, kurus gribus, es saku šodien latviešu, tas baigais. Un rekur, piemēram, Cinema Low rekur uzlikāt. Ļoti daudz iespēju un nav nemaz tik grūti, nav nemaz tik grūti, lai kā arī liktos. Nav ar Photoshopu, varbūt arī ir viegla, vienkāršāks, nezinu, man liekas, šis ir tīri vienkārši te efektu pietiekami dari, ko gribi zīmē, es nezinu, apļus lietas, nezinu, visu var te mainīt, un īsti nesvar viņš daudz, viņš tur labi, es īsti nevar teikt, ka viņš var, bet ļoti daudz nav. Un tad vēlāk, kad jūs, piemēram, editojāt tur programmu, tur visu izdarījāt, ko vajag, tur filtrus sametāt, tur kaut ko tā, tur rekur vēl visādi filtri un visu var darīt, un kad esat gatavi, spiežat save. Šajā momentā es pēc manas metodes es izveidoju uz desktopa folderīti ar jebkādu nosaukumu, piemēram, jā, new folder, es tad
paņemu, uzspiežu, izvēlos, kurā viņš saglabā, uzspiežu, ok, jā. Un tad vienmēr save tajā folderītī, tad ņemam jaunu bildi, metam iekšā, tur piemēram šoreiz tekstu jūs gribat, crop, tur aizlīmējat, kas jums nevajadzīgs, ko jūs negribat redzēt, tur piemēram, piemēram, vēl šito, nu, sapratāt ideju, tad spiežat un uzreiz te jau parādās, nespiežat šito, jo tad viņš mainīs originālo failu, bet spiežat šito un vienmēr viņš tagad parādīsies tajā folderītī. Vēlāk ejat vienkārši imgurā, vienkārši iezīmējat visas bildes, kas jums ir tajā folderītī, ievelkat imgurā un varat likt skrīnas mierīgi. Un tā, paldies par skatīšanos. Cerams, kādam šī pamācība tiešām noderēs un varbūt mainīs uzskatu par skrīnu likšanu, ka tas nav nemaz tik grūts darbs un varbūt kāds grib tomēr, protams, ar šo programmu nevar uztaisīt tik daudz efektus kā Photoshopā un tā, kā tur Showstars darīja, bet šī ir vienkārši pamācība, lai parādītu aktivitāti, kā es to daru un bez liekām problēmām. Tas arī būtu viss. Paldies!